Jā, nu, laikam jau man jāiedara secinājums, ka sabiedrisko attiecību cilvēki nav tajā precīzākā tautas daļa arī pēc ierašanās ilguma. Bet jūs redziet, mēs no Balstas novada pašvaldības puses esam jums sagādājuši izcilus laika apstākļus. Jā, nu, labi, Balska arī saucās Latvijas dienvidu vārti, to jūs jūtiet un pusdienlaikā un varbūt arī pēc tam, kad beigsiet darba kārtību ārā, jutīsiet, kad esiet nonākuši kārtīgos Latvijas dienvidos. Jā, mums ir daudz lielu pasākumu, bet tas ir saistīts arī ar mūsu izdevīgo geogrāfisko stāvokli. Mēs esam ne tikai Zemgales centrā, mēs esam arī visas Latvijas centrā. Un ja vajag kādus Latvijas mēroga pasākumus, tad Bauska ir piemērotākā vieta šādiem pasākumiem. Jo, ja paskatās attālums, teiksim, no Ventspils un Krāslavas, Valūksnes un Liepājas, tad apmēram iznāk no visām pusēm līdzīga attālumi. Labi, Rīga arī ir tādā ziņā līdzīga, bet Rīga ir lielpilsēta ar lielpilsētas problēmām, ar satiksmes sastrēgumiem, mašīnu novietošanas, dažbrīd neiespējamību un tam līdzīgām. Mums Bauskā tādu problēmu nav, tāpēc arī visus varu aicināt, ja jātaisa liels Latvijas mēroga pasākums, tad pie mums ir tā īstā vieta. Un mums ir arī tāds kārtīgs vēsturiskais mantojums, jūs jau jūtiet, ja pasākums notiek Balskas vēsturiskajā pilī, kas ir piemērota arī šāda veida pasākumiem, redz, ko nozīmē, ka pašvaldības vadītājs ir vēsturnieks. Ja? Nu, mums, protams, būtu arī Balskas rāsnams ļoti piemērota vieta šādam pasākumam, kur varētu uzņemt un attiecīgi aprīkot ar vēsturiskām mantām un mūsdienām vajadzīgām lietām, lai varētu notikt šādi plaši pasākumi. Nu jā, ja jums nebūtu tāda ļoti aizņemta darba kārtība, tad es jūs vienos aicinātu Bauskā atklāt piemiņas plāksni Vilim Polovam, kam šodien aprit 150 gadu jubilēja, pēc tam vakar pusē Rīgas Latviešu biedrībā ir viņam veltīgs piemiņas pasākums. Nu, lielākā daļa pa viņu zina ļoti mazu, vai nezinu neko arī, bet es droši varu apgalvot, viņš bija tāds Latviešu sabiedriskais un politiskais darbinieks, kurš veidoja Latvijas pamatus. Ir pat viena grāmata nosaukumu Latvijas pamatlicējs Vilis Olavs. Jo viņa sabiedriskā un politiskā darbība bija tāda, viņš jau bija iemantojis arī lielu tautas uzticību un vadīja tādas lielas organizācijas, kā Latviešu bēgļu apgādāšanas centrālu komiteju, ko pirmā pasaules kara laikā, kas apvienoja visus arī pa Krieviju izklīdušos latviešus, tur tāpatās arī idejas par Latgales apvienošanu ar pārējo Latvijas daļu. Tur tāpa idejas par pagaidu nacionālās padomes sasaukšanu, kas arī zināmā mērā izveidoja Latvijas valsts pamatus, jo vēl pirms 18. novembra pagaidu nacionālās padomes pārstāvis Zigfrīds Mejerovics panāca to, ka Lielbritānijas valdībā atzina Latviju de facto. Ja? Nu, Vilis Olavs, manuprāt, būtu kļuvis arī par pirmo Latvijas prezidentu, ja vien pirms 100 gadiem, 17. gada martā, nenomiet, jo šajā bēgļu apgādāšanas centrāla komitejā viņa vietnieks bija Jānis Čakste, kurš kļuva par prezidentu, ja? Pirmo Latvijas prezidentu. Bet nu, populārāks un tāds, varētu teikt, pat radošāks bija tieši Vilis Olavs. Nu, vēsturiski atkārt arī no šodienas varbūt tēmas, bet šodien tātad mums novadā arī liela diena, jo viens no mūsu visizcilākajiem novadniekiem tātad piedzīvo savus 150. Jubilēju, protams, ne kopā ar mums, kaut kur citur, bet mēs viņu pieminam arī. Noslēgumā es jums novēlu ražanu šo darba dienu.
lai jums ir